Lasījuma nosaukumu šoreiz iedvesmojusi šā gada starptautiskās Baltvilku balvas laureāts un lasījuma viešņas igauņu rakstnieces Ainau Pērvikas grāmata Drakona svešumā. Fragments no šīs grāmatas lasa tās tulkotāja Maima Grīnberga. Viņš šogad saņem balvu par Ainau Pērvikas grāmatas prezidents tulkojumu. Viņš vaicāja Drakonu meitenē. Kā tad sauc tevi? Tad, kad es to grāmatu izvēlējos un tulkoju, pamazām tuvojās Latvijas prezidenta vēlēšanas. Un tad es tā biju iztēlojusies, ka būtu ļoti labi, ja Saimā visas 100 galvas izlasīt tie cilvēki, kas kandidē kļūt par prezidentiem, jo te ir daudz gudru lietu. Balvu jaunaudze par debiju bērnu literatūrā un grāmatu mākslā šogad saņem Mārtiņš Zutis. Viņa ilustrētā bilžu grāmata Nenotikušais atklājums rosina bērnus mācīties skaitīt. Man matemātika gāja ārkārtīgi grūti, bērndārzā tieši, un ārkārtīgi nepatika. Un tāpēc varbūt tas kaut kā ielikt to skaļu pamats, bet es esmu iztūms no apziņas, kā es to iemācījos. Lai gan pamatskolā viss atkal mainījās tā attieksme, bet matemātika bija pilnīgi cita. Rakstniece Luīze Pastori kopā ar mākslinieci Elīnu Brasliņu Baltvilku balvu saņem par grāmatu sēriju Mākslas detektīvi. Šajās grāmatās intriģējošā un izzinošā veidā bērnus iepazīstina ar latviešu mākslinieku darbiem. Šis ir tikai sākums. Būs vēl stāsti par daudziem citiem Latvijas māksliniekiem, tā kā es gaidu vārdus, mēs gribam vēl, un tos arī sadzirdu. Balvu par veselu trīs grāmatu ilustrēšanu saņēma Anita Paegle. Viņa zīmējusi paši Jāņa Baltvilku grāmatas Kaķu zirņu un kurņu kārkli neparastos radījumus un ilustrējusi arī Jura Zvirgzdiņa grāmatas Ziemas pasaka un Miega pasaka. Tik daudz interesanti, pilnīgi cits rokraksts, pilnīgi cita paaudze, un gan tekstā, gan ilustrācijās vienkārši sabrīnoju. Es domāju, es tā nemāku nerīt. Un tas ir skaisti, vai ne? Un arī tu brīnies un domā, kā cilvēks, kāpēc viņš tieši tā ir darījis. Un tas ir interesanti. Līga Ozola, Andris Sarma, Latvijas televīzija.